Sveicināt, ka man ir Rips Kopēdgars, un šodien varbūt parunāsim par tādu lietu kā kontrolieris uz PC. Cik saprot, joprojām ir daudz, kas nesaprot, kāds viss notiek, un kāds viss ir pieejams, un cik viegli tas darbojās. Varbūt sākšu ar to, ka teikšu, ka pēc manām domām kontrolieris šobrīd ir labākā ierīca, ar ko spēlēt video spēles. Tīri tikai tāpēc, ka spēles ir stipri attīstījušās, un kontrolis ir kā tāds, ir stipri uzlabojušās, kamēr klaviatūras un peles kontrolis ir stagnējušas, nekas nav mainījies tenī visā laikā. Un pēc manām domām, tiešām otrādi, viso palicis ir daudz kāds sliktāk, jo ir ieviesis tādas funkcijas kā mouse acceleration, mouse smoothening, un piemēram tagad tur Battlefieldā, ka tu kustini peli un tikai pēc kaut kādu laiku kursors aiziet, un viss tas ir iekšā iebīdīts, un tas nereāli tracina vienkārši. Es nezinu, katrs taisa savas kontrolas savādākus klaviatūras, un katru reizi, katrai otrai spēlē, kad tu mēģini spēlēt ar klaviatūru, un peli ir kaut kas savādāk, nekā vajadzētu būt liktos. Kas vainas, kā jau teicu, ar kaut kādu kontroliem, man nav ne mazākās nojausmas. Vēl kas man, ka nežēlīgi tracīja, ka, piemēram, ka tu kaut kādā šūtrī pievelc ieroci, tev sensitivity samazinās un nepaliek tāds pats, kāds spēlē, tas vienkārši man nereāli tracīja. Es nezinu, kāpēc viņi to dara. Nu, uz kontrolieri, protams, ir savas problēmas, ne visas spēles ir perfekti spēlējums, bet, nu, lielākoties pēdējā laikā visas spēles, man līdz pēc manām domām spēlējums, vienspēlētē režīmā. Daudzkārt kvalitatīvāk, daudzkārt interesantāk, daudzkārt vieglāk tieši ar kontrolieri. Tagad pārēsim pie pašiem kontrolieriem. Šeit man ir PlayStation 2 kontrolieris, kas pieslēgts ar adapteri, pēc manām domām labākais kontrolieris, kas ir kāds bijis, jo viņiem nav triggeri, bet ir vienkārši pogas, kas ir vienkārši fascinējuši. Bet jebkurā gadījumā, jebkuri jūsu Logitech, Acme, nezinu, jebkuru kontrolieri var pieslēgt jebkurai spēlē, un viņš darbosies, jo viņai ir, protams, atbalsts. Runājot par kontroleru atbalstiem, 2 gadu laikā pēdējā spēle, kas man nav atbalstījusi, man liekas, tas pat 3 gadu laikā skaitīsies šobrīd, ka Modern Warfare 3? Atspēlē, es nezinu, jā, 3. Modern Warfare 3 neatbalstīja kontroleru. Viss pārējās spēles pilnīgi nekādu problēmu spraud iekšā un spēlē. Lai spēlētu uz ne Xbox 360 kontrolieriem, jūs vajadzēs tādu programmu kā X360CX, laikam tā viņi saucās, kas ir emulators Xbox 360 kontrolieriem, kurā jūs iet, uzstādāt, ko katra poga dara, katru joystiku, katru pogu, start select un visas tās pārējās pogas. Kopā tā programma atbalsta 4 kontrolierus, tas nozīmē, ka jūs varat spēlēt FIFA, NBA 2K12, pieslēgt Android, vienreiz nokonfigurēt, saglabāt konfigurāciju, bet nu problēma ar to programmu ir tāda, ka katrai spēlē šie faili pa jaunu jāliek iekšā un iekšā, viņi nesaglabājās. Tāpēc, bet tas arī variants nosēdēja kaut gadu uz tādu kontrolieru, man nebija nekāda problēma vienīgi, nu tas, ka tev viši jāpačakarēs, jūpēc sakot. Labākais variants, standarta Xbox 360 kontrolieris ar USB bezvada adapteri. Pieslēdzam plug and play, pilnīgi tāpat kā uz Xboxa, paņem kontrolieru rokās, piespied pogu, sapāro ar uzsvērēju un spēlē. Nevienā spēlē nekādu iesatījumu nav, man liekas, dažādas spēlēs varbūt meņu vajag ieiet ar peli un ieslēgt. Pārsvarā ir tā, ka vienkārši tev uz ekrāna ir datora kontrols ar klaviatūru un peli. Paņem rokās kontrolieru, pakustini, piespied vienu pogu, viss kontrols uz ekrāna nomainās. 99% visām spēlēm, kurām tas, protams, ir jēga no kontrolieru. Tāpat arī Steams, tie, kas daudz, kas nezinu, tad Big Picture režīms, pat taisno atbalsta Xbox 360 kontrolieru, viss vienkārši plug and play, nekādas konfigurācijas, nekas nav jādara, var tikt pie savām spēlēm, piemēram, pie BioShock Infinite, un pat taisno spēlēt un izbaudīt visas priekšrocības. Tāpat jūs varat paņemt kontrolieru, paņemt savu datoru, aizvest viņu uz dzīvojumu istabu, es nezinu, izvilkt savu sienu vadu, kā man ir ideja tāda izdevuma vada, pie lielā televizora pieslēgt, un jums būs konsola, un jums nevajadzēs ne pelni nekādas problēmas, jums būs pieslēdzama spēlku vai big picture režīmu, paņemam kontrolieru, un jebkurā brīdī var piekļūt visām spēlēm, čatot ar draugiem, pilnīgi konsola sanāk, nekāda problēma. Nebaidīties! Šobrīd, ja jums nav kontrolieris, tas ir labākā periferija, ko jūs varat savu iegādāties. Es domāju,
daudz jau pēc mūsu ieteikumiem, pēc podcastiem ir kontroleri, priekš PC ir iegādājušies un nebeidz to slavēt. Tā kā, ja esi fans, gribi kaut ko jaunu pamēģināt, nopērci šito vērķi, tu būsi apmierināts. Tas arī viss. Atā.